Tieši pirms nedēļas Baltijas jūrā netālu no Ventspils izlaistā roņu meitene Sniegpulkstenīte, sākot savas pastāvīgās dzīves gaitas, nolēmus doties dienvidu virzienā. To var noteikt ar dzīvniekam piestiprinātā raidītāja palīdzību. Šo 7 dienu laikā viņa mērojusi vairākus 10 kilometru un pamazām tuvojas Liepājas piekrastei. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Janvārī Rīgas zooloģiskajā dārzā dzimusī ronīte, kuru 5. aprīlī palaida jūrā iepretim Mužavai, šķiet sāk pierast pie jaunās dzīves vides. Spriežot pēc viņas pārvietošanās ātruma un līdz šim veiktās distances, vairākiem desmitiem kilometru spēka un enerģijas dzīvniekam pietiek. Mūsu ronis Sniegpulkstenīte šobrīd devusies uz dienvidiem gar piekrasti. Nu, šorīt bija jau aiz jūrkalnes. Pretī Ziemupei. Acīm redzot, viņa mēģina tur, vai varēdzāk sakot, atkārtot šo te ceļu, kas bija iepriekšējiem zoodārzā dzimušajam ronēnam Irbem, kura arī līdzīgā veidā pāris dienas tā kā uzturējās vairāk pie Ventspils pie Užava, pretī Užavas krastiem. Tad pamazām devās tālāk uz dienvidiem, uz Liepājas pusi un tad jau tālāk. To vai Sniegpulkstenīte jau ir sastapusi savus sugas brāļus un ar viņiem sadraudzējusies, kā arī spējas izdzīvot, īstermiņā noteikti nav iespējams atzīst dabas aizsardzības pārvaldē. Es domāju, ka tas ir no katra individa atkarīgs. Ir dažādas teorijas, kas ir, kā lai saka, leģendas. Ir pat tāda leģenda, ka šie te ronēni, kas ir atlaisti jūrā, ka viņi pēc tam nemāk pastāvīgi baroties un ka viņi vairāk apdraud zvejas rīkus. Tāda teorija arī eksistē, tādu skaidru pierādījumu vai apstiprinājumu tam nav. Tie, kas ir palaisti jūrā, liela daļa pēc tam nav atrasti vai arī ir veiksmīgi iedzīvojušies. Vai un kā viņi tur pēc tam dzīvojās ar saviem sugas brāļiem, es domāju, ka mums nav vēl tik daudz zinātnisku pierādījumu, jo tas tomēr ir dārgs pasākums uzlikt šos raidītājus un ilgstoši novērot. Viens šāds raidītājs maksā vairākus 100 eiro, un tos Rīgas zooloģiskais dārzs var atļauties iegādāties, pateicoties sadarbībai ar Ventspils pašvaldību, kas jau ilgstoši sēdz roņu uzturēšanas izdevumus. Baltijas jūrā dzīvo 3 roņu sugas – pelēkiem, kuru ir aptuveni 38 tūkstoši, no tiem virs 3 tūkstošiem tieši Rīgas jūras līcī. Pogaino roņu ir aptuveni 10, bet plankumaino 12 tūkstoši. Tiesa, šie roņi vairāk uzturas pie Dānijas krastiem. Latvijas ūdeņos viņus pamanīt var reti. Zinātnieki roņu meitenei Sniegpulkstenītei sekos līdz brīdim, kamēr darbosies raidītājs. Tas tiek pielīmēts pie dzīvnieka spalvām un vidēji noturas gadu. Kopumā Baltijas jūrā Rīgas zooldars ielaidis 4 ronēnus ar raidītājiem. Par iepriekšējo 3 gaitām šobrīd informācijas vairs nav. Zināms, ka pirms 2 gadiem jūrā palaistā Irbe no Latvijas piekrastes devās pāri jūrai uz Zviedrijas krastiem, no turienes uz Poliju un visu beidzot pagriezās Dānijas virzienā, kur Bornholmas salas apkaimē nodzīvoja līdz pat ziemai. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.